14. un 15. septembrī slēpošanas biatlona centrā Cēsis notiks gadskārtējās longboard nobrauciena sacensības piekuļu kauss. Dalībnieku vidū būs ne tikai Latvijas pārstāvji, bet arī viesi no Lietuvas, Igaunijas, Baltkrievijas un arī īpašais viesis no Jaunzēlandes. Tātad divdienas sacensības. Līdz ar to, ja tev ikdienā aizrauj vai nu tie ir skrituļu dēļi, veika dēļi, sniega dēļi, gludināmai dēļi vai gar dēļi, droši pievienojies, daudz asu izjūtu, nobrauciens no kalna. Un atceries, 11 no 10 zobārstiem iesaka tieši braukšanu ar longboardu daudz platākam smaidam. Tā kā pagrīni savu vasaru, tiekamies priekšā. Čau!